Sinonīms for beauty – nedzer alkoholu, jā. Bet dzer piena kokteļus. Tieši tā, lai aug kauli, lai ir spēks. Lai aug kauli, lai būtu spēks. Reku kauls mēs redzam uz muguras Leldei. Ui, kāda Lelde mums ir vārba. Tā ir priesmīga reklāma vispār. Lelde mums ir tāda forša. Ko? Es nezinu, es nopīšu. Man lūdzu tēju. Vieni, atkārt no Benvičāla reizes, ko tu teici? Ko tieši? Man Lelde. Es teicu, ka Lelde mums ir tāda forša. Kauls filmē no Lelde. Turistiem reklāmas? Nē, šitas ir mūsu šovs kā to pa īstām grupu Latvijas mūzikas kanālā. Tiek viņš tu maksā? Tei un Latvija. Cukurs ir viens no mūsu labvēļiem un labiem draugiem. Arī muzikants un džambists. Tev vienīgs. Es tev mīlu.